Re, viss ēters ir te! Kaut kur kultūras centrā atklāta gleznu izstāde, kuras autors jau daudzus gadus ir redzis invalīds. Pirms 3 gadiem Jūrmalas neredzīgo biedrības uzmundrināts viņš atsācis gleznot darbos atainotas pēc atmiņas gleznotas bērnībā un jaunībā redzētas dabas ainavas, stāsta Zemgales televīzija. Dukumnieks Mārtiņš Kļaviņš ar zīmešanu aizravies jau skolas laikā. Viņa skolotājs bijis gleznotājs Leonīds Āriņš, kurš gan daudz ko iemācījis, gan motivējis gleznot. Tad arī bijušas pirmās izstādes. Tagad Mārtiņš ir redzes invalīds, tomēr rehabilitātāji mudināts atsācis gleznot. Un šodien var lepoties ar savu pirmo personālu izstādi. Vairāk zīmēju pēc atmiņas, cik es iedomājos. Mežs kāds ir, un bērns man patīk, un meži, koki, vai ne? Un pēc atmiņas, cik es ieraudzīju mežā visādīgs dabas skats, vai ne? Un to es tā arī pamazam sāku zīmēt. Daudziem dabas ainavām ir rudenīgs nokrāss. Tomēr tas nesot tāpēc, ka šīs gada laiks autoram būtu mīļākais, bet gan tāpēc, ka dzeltenīgos toņus vairedzīgajiem esot vieglāk saskatīt. Uz izliktajiem darbiem Mārtiņš skatās caur palielināmo stiklu, bet zīmējot izmanto īpašu palielināmo lampu. Stirnes es personīgi zīmēju stirnes, atceros, viņai ir gara galva, lielas ausis, vai ne? Nu, un tā pakāpeniski, un to palielinājumā viss ir labi sanāk. Neraugoties to, ka glēzna autors ir pirmās grupas redzes invalīdes sīk, un viņa darbos ir daudz. Un liels bijis Kauguru kultūras centra vadītājs izbrīns, kad ieraudzījusi, ko spēj paveikt cilvēks, kura acīm pasauli ar katru dienu rādās aizvien tumšāka. Jo šobrīd mēs visi dzīvojam tādā grūtā situācijā, mēs gaužamies un visa pasaule ir apjukusi. Un skatoties Mārtiņa darbos un zinot viņa dzīves stāstu, tas ir iedvesmas stāsts mums visiem nepadoties, darīt tālāk to, kas mums patīk, un plus vēl mīlēt mūsu Latviju. Viņš ir iekšā ļoti liela mīlestība pret savu zemi. Un tā, manuprāt, Mārtiņam palīdz, un es ceru, ka palīdzēs mums un tiem, kas nāks skatīties izstādi. Lai gan Covid ierobežojuma dēļ izstādes atklāšana notika ļoti šaurā lokā, Kauguru kultūras centrā līdz 17. novembrim tā būs pieejama arī apmeklētājiem, bet vēlāk apceļos Tukuma novada kultūras iestādes. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.